lauku romantika. Baudu vismaz Latvijas svaigo gaisu. Tā kā atbraucām mājās no Maskavas un viegli tas nebija, jo principā tā kā mums nebija savu mašīnu Maskavā, tad vienīgais variants bija lidot ar privātu lidmašīnu, jo, protams, ka visu reizi bija atcelti, lidmašīnas nelido. Bijām savu ieplānojuši 27. no rīta lidot, bet tā kā 26. parādījās ziņas Krievijā, kad iespējams arī pat privātas lidmašīnas un vispār nekāda gaisa satiksme nenotiks arī lidojot prom no Krievijas, tad neliela panika sākās vispār kopumā cilvēkiem, tur, kas gribēja tikt projām. Veiksmīgi sanāca pārlikt lidojumu uz 26. marta vakaru. Es domāju, ka ļoti ir tādā ziņā veiksmīgi tikām mājās. Tagad jāstrādā, jādara lauku darbi, protams, jātrenējās un jāgaida, kas notiks. Šajā laika periodā labāk palikt mājās un, protams, arī nodarboties ar fiziskām aktivitātēm. Šeit būs mans ieteikums. Lūdzu. Esam iesprūduši šeit Spānijā, karantīnā, nelaižam sārā, kur es jums nevēlas parādīšu apkārt. Ar ko mēs nodarbojamies? Eko mums gaming setups ir viens place, otrs place. Te mēs gameojam, ir kur poker vakar arī ir tālāk ārā. Nevēl parādīšu jums, jāsagatavojās workoutiņam būs terasītē. Nākamais rīts, esmu tikko pamodies, sagatavojies savam rīta workoutiņam, neesmu brokastu paēdus, tā kā parādīšu jums kāds mans rīta. Īsumā parādījām, kāds ir workouts no rīta ir, un tev šeit pat paēdus brokastus, un tev redzēs, kā tiem izvērtīs. Treniņi nenotiek, visi hobi arī, diemžēl. Atcēlušies, jo ledus hallēs tiek viss izkausēts, ledus kaut kā arī nav iespēja uzspēlēt. Tad, nu, nāks ķerties pie mājas darbiem. Visi krūmi ir apgriezti, ugunskurs, koki arī tiek apzāģēti. Čau visiem! Šī ir mana 4. karantīnas diena pēc veiksmīgas atgriešanās mājās no Portugāles. Atlidojam mājās ātri, jo lidos tukšas. Tagad mēģinu pierast pie jaunā dienas režīma. Lielāko daļu laika veltu mācībām, jo bija tiešām daudz iekavēts, un tagad mēģinu izdarīt visu to, kas ir jāizdara. Pa lielam es tieku ar visu galā pagaidām. Protams, ir priekšmeti, ar kuriem iet grūtāk, jo ir daudz uzdots un nepieciešams vairāk laiks, lai saprastu. Piemēram, kā bioloģijā un matemātikā. Čau visiem! Tāpat kā jūs arī es droši vien sēžu mājā karantīnā. Visi darbi mājas ir izdarīti. Tik nokrāsota terasa. Bija drusku pabalējusi ar laiku. Meitas smilšu kasta arī. Mājiņa tika pielabota. Brūģis ar rokām atsūnots. Zālīti pielabots viss tā, lai zolīdi. Basēns iztīrīts, iedarbināts. Varēja darba iekšā mājā viss bija sakārtots kārtīgi.